Un tā Latvijas universitātes rektors Mārcis Auziņš. Vidžai Kumar, Indijas vēstniecības pirmais sekretārs. Egils Zelme, Latvijas ārlietu ministrijas pirmais sekretārs. Sergijs Ivanovs Galviņš, Latvijas profesionālās jogas asociācijas pārstāvis. Samir Sinks, Latvijas Indijas tirdzniecības kamera. Anta Sparinska, botāniskā dārza direktore. Agnese Bišopa, budisma kopiena Ganden centrs. Doktors Avinaš Lelē, ajurvedas speciālists starptautiskās kultūras studiju centrs. Kartik Desai, Latvijas Indijas tirdzniecības kameras vadītājs. Un Sigma Ankrava, Indijas studiju centra vadītāja, profesore. Tā Ankrāvas kundze tad aicinu pie mikrofona un tālāk jau tad viņas ziņā ir šīs te ļoti svarīgās sadaļas norise. Paldies! Esat sveicināti visi dalībnieki, visi viesi. Šodien ir liela diena, jo pirmo reizi Latvijas vēsturē, pirmo reizi pasaules vēsturē tiek atzīmēta starptautiskā jogas diena. Un tas notiek pateicoties Indijas premjerministra Šrī Narendras Modi aktivitātēm, kad viņš pagājušā gada 14. septembrī pirmo reizi apvienoto nāciju ģenerālajā asamblējā nāca ar priekšlikumu šo dienu atzīmēt kā vispasaules svētkus. Un pagājušā gada 11. decembrī šāds lēmums arī tika pieņemts. Tāpēc es izsaku vissirsnīgāko pateicību tiem kolēģiem, kas palīdzēja organizēt šo dienu Latvijas universitātes rektoram par atbalstu, Indijas kopienai, Sumitam Bakši kungi, Kartikam Dekais kungam. Un liels paldies mūsu ajurvedas speciālistiem, doktoram Lele, doktoram Vikāsam, doktoram Somitam Kumaram, kuru jūs jau nu pat dzirdējāt. Šī ir vasaras saustāvju diena, un kā tas pienāks mūsu tradīcijā, mēs suminām ar ozolu vainagu mūsu dargo viesi no Indijas vēstniecības pirmo sekretāru Somit Kumaru. Un tagad es lūkšu Latvijas universitātes rektoru un Indijas vēstniecības pirmo sekretāru un Latvijas ārlietu ministrijas pirmo sekretāru Egilu Zelmi atklāt šo pasākumu, pārgriežot lentu un gabaliņu no lentes paturot kā suvenīrus. Un arī visiem dalībniekiem katram pienāks viens gabaliņš no šīs te vēsturiskās lentas. Lai visiem mums šodien priecīga diena. Svinam svētkus! Tā, nu vārds arī runām, kamēr suvenīri piemiņas tiek noslēpti vēsturei un nākotnei. Vārds Latvijas universitātes rektorums, tik daudz sekretāru, ka rektors pazūda. Latvijas universitātes rektors Mārcis Auziņš, lūdzu. Saprotu, ka man jāizvēlās garākais mikrofons. Jūsu ekscelence. Draugi, viesi, dāmas un kungi. Mēs zinām, ka šī diena ir īpaša ļoti daudzu iemeslu dēļ. Vispirms jau mēs zinām, ka tieši šodien ir vasaras salgrieži.
Tas nozīmē, ka patiesībā pēc pavisam nedaudzām stundām, tas būs drusku pēc 7:00 vakarā, zemes as paklanīsies saulei. Tie būs īstais saulgriežu mirklis. Protams, šodien visa pasaule pirmo reizi svin starptautisko jogas dienu, un mums ir liels gods un prieks tanī piedalīties. Latvieši pavisam drīz svinēs līgo dienu. Mēs zinām, ka kristieši šī laikā svin Jāņa kristītāja dienu. Tā kā šī ir īpaša diena un īpašas dienas ļoti daudzās nozīmēs. Bet šodien mēs esam šeit, Latvijas universitātes botāniskā dārzā, pirmajā jogas dienā Latvijā. Redzot šeit jau tagad tik daudz cilvēkus vēl relatīvi agrā rīta stundā priekš brīvdienas. Es saprotu, ka diena pavisam noteikti būs izdevusies. Katrs no mums droši vien šeit ir atnācis dažādu domu vadīts. Kāds varbūt ar jogu vairāk saprot fiziskus vingrinājumus, kāds varbūt ar to saprot iespēju nedaudz nomierināt savu prātu un mierīgi paskatīties uz dzīvi. Kādam tās ir garīgas prakses. Bet mēs saprotam, ka nākot uz šādiem pasākumiem, mēs meklējam sevi. Es domāju, ka šeit ļoti vietā ir viens citāts, kas man pašam ir ļoti tūs, no man mīļa autora Roberta Pirsīga, kurš grāmatā ar nedaudz tādu pretenziozu virsrakstu dzens vai motociklu apkopas rokas grāmatas savā laikā rakstīja, ka tad, kad jūs kāpiet kalnā, tad kalna virsotnē jūs neatradīsiet citu dzenu, kā tikai to, ko paši tur esat atnesuši. Es domāju, ka arī šodien katrs no mums ir nācis ar kaut kādu savu pieredzi, savām vēlmēm, saviem centieniem, un es ļoti ceru, ka šodien mums visiem šos te centienus izdosies piepildīt, šo pieredzi papildināt. Katrs no mums ikdienā dzīvo ļoti strauju un dinamisku dzīvi, nodarbojas profesionāli, dzīvo savā sociālā vidē, bet brīžiem ir labi atnākt šādā skaistā vietā, pašā Rīgas centrā, un varbūt nedaudz paskatīties uz sevi tanīs komponentēs, tajos aspektos, kam ikdienā īsti nepaliek laika. Es ceru, ka šis ir īstais brīdis to izdarīt, īstā diena to izdarīt un īstais pasākums to izdarīt. Tā kā, lai katra mums šī ir piepildīta dzīve diena, un lai mēs šodien atrodam to, kādēļ mēs šeit esam nākuši. Paldies! Un vēl viens rituāls, lūk, jau labu laiku skatos, ir šī lampa, kurai noteikti liela un simboliska nozīme, un tās aizdedzināšanai lūksim Mārci Auziņu, Vidžai Kumāru un arī Egilu Dzelmi. Latvijas ārlietu ministrijas pirmo sekretāru. Es gribētu piebilst vēl pavisam īsi. Pēdējo šo svecītu aizdedzināja profesors Sigmankrava. Es gribētu milzīgu paldies viņai pateikt par šo svētku organizēšanu. Es nezinu, tie, kas pazīst Sigmu, jūs daži esat pamanījuši, ka viņa to dara parasti tā klusu, mierīgi liekās, ka nu, tur daži jau tā viss tā ļoti kameras stilā notiks. Un tad mēs atnākam vai nu uz Indijas kongresu, kas bija pāris nedēļas atpakaļ, vai atnākam uz šo pasākumu un redzam, ka tas ir noticis un tas ir iespaidīgi. Un tas ir lielā mērā pateicoties Latvijas universitātes Indijas centra vadītāja profesorai Sigmai Ankravai. Paldies viņai par to. Klusi un mierīgi turpinam. Vārds
Indijas vēstniecības pirmajam sekretāram Vidžai Kumāra kungam. Ankrāvs kungs, lūdzu, mēs jūs pieliksim pie darba mazliet. Good morning, dear Professor Markus Ozins, Rector of the Latvia University, Dr. Egils Zelme, First Secretary, Latvian Ministry of Foreign Affairs, Professor Dr. Sigma Ankrava, distinguished guests and ladies and gentlemen, I feel privileged to represent the Government of India at today's celebrations of the International Day of Yoga in the warmth of friendly people of Latvia in this beautiful city of Riga. Dargais universitātes rektor profesor Mārci Auziņi, Egils Zelmes kungs, visi klātesošie un viesi. Es esmu privileģēts šodien būt šeit un būt klāt šajā notikumā, kam ir liela nozīme mūsu savstarpējās attiecībās, un man ir liels prieks būt klāt šajā viesmīlīgajā Latvijas zemē. Yoga, with its roots in India, has been practiced there from time immemorial. It is a morning routine for many Indians, young and old. Yoga, kas Indijā ir radusies, ir patiešām katra daudzu indiešu ikdienas sākums vai katras dienas sākums. Tā, es atvainojos, ka es netulkoju īpaši precīzi. I welcome you to the world of yoga, which is as relevant and beneficial today as it was 1,000 years of ago. Es veicu šodien jogas dienas svinībās, jo tā ir tikpat liela nozīme mūsdienu un dzīvē, kā tas bija pirms 1,000 gadiem. Today, yoga's value has been recognized worldwide, with the United Nations having accepted the suggestion of the Indian Prime Minister, Mr. Narendra Modi, to declare the 21st June as the International Day of Yoga. Šodien tam ir īpaša nozīme, pateicoties Indijas premjerministra Narendra Modi iedrošinātajiem jogas dienas svinībām, kas notiks katru gadu 21. Jūnijā un ko ir akceptējušas apvienotās nācijas. That is what brings us here to the Botanical Gardens in Riga, where we are celebrating the first International Yoga Day, mainly in collaboration with the Indo-Latvian Chamber of Commerce and Culture and the Center for Indian Studies and Culture, University of Latvia. Šajā sakarā, pateicoties sadarbībai ar Latvijas Indijas tirdzniecības kameru un Latvijas Universitātes Indijas studiju un kultūras centru, mēs esam sapulcējušies šeit, Latvijas Universitātes Botāniskajā dārzā, lai svinētu šo svarīgo notikumu. Today, the whole world is celebrating the International Day of Yoga to highlight the importance, relevance and usefulness of this ancient Indian technique to the overall benefit of mankind. Šodien visā pasaulē ļaudis sapulcējis, lai svinātu jogas dienu, kas dod nenovērtējumu ieguldījumu visas cilvēces attīstībā. There is an urgent need to effectively introduce yoga for disease prevention and health promotion. Ir pilnīgi nepieciešams un ļoti akūti nepieciešams ieviest jogu, lai mazinātu saslimstību un lai veicinātu veselīgu dzīvesveidu. Incorporating yoga into the curriculum of medical education is a much needed intervention. Some of the medical doctors can specialize in therapeutic uses of yoga to complement treatment of their patients. Būtu ieteicams ieviest jogu medicīnas izglītībā, un tas varētu nest ļoti pozitīvus augļus. Daudzi no medicīnas ārstiem specializējas jogas terapijā.
Un tam ir ļoti labi rezultāti. In India, the government of India has set up a ministry dedicated to India's ancient wisdom knowledge in healthcare called Ayush, Ministry of Ayurveda, Yoga, Naturopathy, Yunani, Siddha and Homeopathy. Indijā patreizajā valdība ir radījusi Ayush ministriju, kas ir akronīms, jeb saicinājums no vārdiem Ayurveda, Yoga un Naturopātija, Unami un Siddha un Homeopātija. And established the Morarji Desai National Institute of Yoga to codify, preserve, document, disseminate and teach classical and traditional yoga to the world. Tāpat ir izveidots Morarji Desai Nacionālais Jogas institūts, lai pierakstītu, saglabātu, dokumentētu un arī izplatītu klasiskās jogas un tradicionālās jogas gudrības un mācības visai pasaulē. The institute offers diplomas and degrees in yoga and manages a network of all teachers, schools and practices across India and the world. Šis institūts izglīto ārstus jogā, jogas speciālistus, izsniedz diplomas un veicina plaša zinātniska tīkla veidošanos visā pasaulē. World Health Organization, WHO, has recognized yoga as a traditional medicine of India, and the institute has been funded to continue its research and spread the teachings around the world to all member countries. Vispasaules ārstniecības organizācija ir pasludinājusi jogu par Indijas tradicionālo medicīnu, un šis institūts ir tiek finansēts, lai tālāk sekmētu pētījumus un tos izplatītu visā pasaulē, kam vien būs vēlēšanās to apgūt. The institute has set up the largest digital library of yoga poses, teachings, scriptures and techniques. Šis institūts ir izveidojis lielāko digitālo biblioteku par jogas pozām, mācībām, rakstiem un tehnikām. Benefits of yoga in physical and mental well-being of the people have been quite established. Ir pilnīgi skaidri pierādījies, ka jogas fiziskā, ka joga veicina cilvēku fizisko un garīgo labklājību. I may reiterate that in India, the healing powers of yoga have been known for thousands of years, and along with Ayurveda, yoga has been critical to Indian healthcare in the prevention of diseases, promotion of higher consciousness, and the management of wellness. Indijā yoga jau ir pazīstama tūkstošiem gadu, un kopā ar Ayurvedu, joga ir dažkārt bijusi diezgan kritiska attieksmē pret Indijas medicīnas aprūpi un slimību izkaušanu un tāpat preventīvām sistēmām. Šeit katrā ziņā joga mēģina attīstīt augstāko garīgumu un cilvēku labklājību. Experts will explain in greater details later today, but let me give you some of the benefits of yoga. Eksperts šodien sīkāk un smalkāk pastāstīs par šīm lietām, bet es gribu minēt dažus piemērus. Yoga is effective in treating back pain and stiffness. Yoga ļoti efektīvi ārstē muguras sāpes un stīvumu. Those who practice yoga have stronger immune systems. Jogas praktizētājiem ir stiprāka imūnsistēma. Detoxification is increased in those who practice yoga. This helps slow aging process. Detoksifikācija ir raksturīga tiem, kas nodarbojas ar jogu, tāpat arī lēnāks novecošanās process.
you don't get older so quickly. So you remain younger when you are practicing yoga. Ja nodarbosieties ar jogu, ilgāk būsiet jauni. The ability to focus is increased in those who practice yoga. It is good for students especially. Īpaši labi tas ir studentiem, jo jogas praktizētājiem ir iespēja labāk koncentrēties. Yoga helps improve the body's metabolism. As a result, weight usually drops. Yoga arī veicina ķermeņa metabolismu, tāpēc ierosina svaru samazināšanos. The practice of yoga helps decrease blood pressure. Arī regulē asinsspiedienu. Prime Minister of India, Mr. Narendra Modi, has been practicing yoga for years now. Indijas premjerministrs Narendra Modi praktizē jogu jau ilgus gadus. UN Secretary General Ban Ki-moon practiced yoga as well. Apvienoto nāciju ģenerālsekretārs Ban Ki-moons arī ir praktizējis jogu. Professional actors and athletes are known to practice and reap the benefits of yoga as well. Tāpat profesionāli aktieri un sportisti praktizē jogu un tas viņiem palīdz sasniegt labus rezultātus. Prominent among them are Robert Downey Jr., who saved the earth in the Hollywood movie Iron Man. Kā piemēram, aktieris Roberts Downeys jaunākais, kurš izglāba pasauli Hollywoods filmā. Iron Man. Dzelzs vīrs. Julia Roberts, Madonna, Jennifer Aniston, Russell Simmons and many more. Jau minētie aktieri, mākslinieki un daudz citi nodarbojas ar jogu. It is estimated that 20 million Americans practice yoga. Apmēram 20 miljonu amerikāņu praktizē jogu. I take this opportunity to suggest to introduce brief yoga sessions in schools to train young students for a healthy living. Tāpēc es ierosinu arī Latvijā ieviest skolas apmācības sistēmā, varbūt fiziskās audzināšanas nodarbībās īsu apmācību par jogu. Government of India will provide all possible support to promote yoga practice. Un Indijas valdība katrā ziņā atbalstīs jogas prakses ieviešanu. Last but not least, I, on behalf of the Government of India and my own behalf, would like to thank all those who put in their invaluable efforts and resources in organizing today's celebrations of the International Day of Yoga here in Riga. Nobeidzot savu runu, es gribu pateikt visirsnīgāko paldies no Indijas valdības un no manas puses visiem tiem, kas ir piedalījušies šīs jogas dienas svinībās šeit Latvijā Rīgā. Long live the India-Latvia friendship. Thank you all. Lai dzīvo Latvijas Indijas draudzība. Paldies. Paldies Vidžaja Kumara kungam, Indijas vēstniecības pirmajam sekretāram, bet nu Latvijas ārlietu ministrijas pirmais sekretārs Egils Zelme. Labrīt visai, kas ir atnākuši tādā grumā. Vēlos jūs apsveikt pasaulē pirmajā jogas dienā, kas nu jau tiek svinēta apmēram 8 stundas, jo svinēšanas sākās no Japānas, un tad tas svinēšanas vilnis ir beidzot atnācis līdz mums. Joga tā ir tāda lieta, kas apvieno šobrīd Latvijas gadījumā. Tas ir Indijas kultūras tāds iespaids. Tā ir saskars starp mūsu abām kultūrām, un tā saskara ir iespējama tikai cilvēku starpā. Un es gribētu teikt, ka attiecības šobrīd Latvijai ar Indiju ir visaktīvākās kā jebkad, jo diplomātiskās attiecības starp mūsu valstīm ir dibinātas 1992. Gadā. Taču Latvijas pirmais vēstnieks tika akreditēts Delī tikai pagājušajā gadā, un vēstniecība tika atklāta šī gada pavasarī. Indijā mums darbojas
šobrīd trīs godu konsuli Bangalorē, Čenajā un Mumbajā. Un visi šie cilvēki, tāpat kā Latvijas universitāte, tāpat kā Indijas vēstniecība Stokholmā, tāpat kā mūsu resursi Latvijas ārlietu ministrija, mēs visi strādājam, lai veicinātu un aktivizētu Latvijas un Indijas sadarbību. Joga tā ir tāda lieta, kurā katrs var atrast kaut ko savu. Tā ir kultūras parādība, bet katrs no jums tajā var atrast kaut ko veselībai, garīgumu, prieku, labsajūtu, vai droši vien arī visu šīs lietas kopā. Tāpēc pateicos jums visiem, kas esat atnākuši, un novēlu jums priecīgus jogas dienas svinēšanas svētkus. Paldies! Bet tagad Latvijas profesionālās jogas federācijas un Baltijas jogas federācijas vadītājs Sergijs Ivanovs Galviņš. Labdien! Es gribu apsveikt visus no Latvijas jogas profesionāla federācija, no visas federācijas, ka nodarbojas ar jogu. Un tā ir īsta brīnišķīga diena. Tā kā mēs šeit Latvijā tagad varam svinēt un viss, paldies! Samirs Sinks, Latvijas Indijas tirdzniecības kamera. Good morning! What a wonderful morning and the wonderful environment. We are very thankful to the Latvian University for providing this venue for this very important event. First of all, I would like to thank the government of India, especially Mr. Narendra Modi, who took initiative at the UN to confirm this date, 21st June, as the International Day of Yoga. So today it was so nice to see so many students of yoga practicing here so perfectly. It is so great to see that not only in India, but here in Latvia also we have so many yoga students. Today it's a great time to celebrate for those who already practice yoga because they know the benefits of yoga. They know how important it is in human life and how potentially it can change the life of a human being. I would like to make a point here that yoga is not only physical exercises, physical asanas, or breathing exercises. In fact, the purpose of yoga goes much beyond. It is not only for bringing health to our body and restoring harmony between mind and body, but primarily yoga is meant to allow us to be aware of the treasures that we have in our heart. The love, the peace, joy that we are having in our heart, yoga allows us to experience it and to reflect it in our life. In this way only, we are able to integrate all aspects of our life, the spiritual, the material, the physical, mental, and the spiritual. So, I would like to urge all students to visit today to many stands which have having their stand in the territory, who are proposing, who are offering their practices to explore more for themselves all aspects of yoga, including meditation, and to avail from this. Thank you.
Man ir tas gods pateikt pāris vārdos, ko sacīja Samir Sinks, kurš ir arī Sahaj Marg grupas, meditācijas grupas vadītājs par to, ka jogai ir milzīga nozīme gan Indijas, gan pasaules kultūrā un pateicoties Indijas premjerministram, tagad šī ir oficiāli svinamā diena, kas katram, kurš nodarbojas ar jogu, rodas šī te harmonija starp prātu un ķermeni, cilvēku un dabu. Un tāpēc šodien visas dienas garumā jūs tiek aicināti iepazīties ar tām daudzajām jogas skolām un meditācijas grupām un daudzām citām interesantām lietām, ko piedāvā šis pasākums botāniskajā dārzā. Agnese Bišopa, budismu kopiena Ganden centrs. Lūdzu. Labdien! Es gribētu ne tikai Ganden centra, bet visas Latvijas budistu asociācijas vārdā sveikt jūs visus draugus, gan uz skatuves, kas ir organizatori, gan uz tiem, kas visu apmeklēs šodien šo brīnišķīgo pasākumu. Jogas dienā, kas pirmo reizi notiek Latvijā, turklāt šie ir ne tikai saulgrieži, ne arī visi pārējie svētki, kas jau šeit tik uzskaitīti. Šie ir arī priekš mums Tibetas budismu tradīcijas ļoti svarīga diena, jo saskaņā ar mēnesis kalendāru viņa svētība Dalai Lama, Tenzins Gyatso, Nobela prēmijas laureāts, un es domāju, ka neviens neiebildīsies, viņu nosaukšu arī par lielisku jogas meistaru, šodien visā pasaulē svin viņa 80. Dzimšanas dienu, un visā pasaulē velta lūkšanas un kopīgas meditācijas. Es gribu pateikt visiem paldies par šo iespēju svinēt mūsu skolotāju dzimšanas dienu un parādīt to, kā mēs praktizējam jogu un paskatīties, kā to darat jūs. Mīši, paldies! Paldies! Nu, un mūsu oficiālo runu sēriju noslēdz namamāte Anta Sparīnska, botāniskā dārza direktore. Mīļie klātesošie, man ir paldies liels prieks jūs sveicināt šeit Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā, jo kā botāniskie dārzi savad augs no visas pasaules, lai varētu no tiem mācīties un par tiem mācīties, tā arī šī jogas diena ir tāda, lai mēs visi kopā mācītos viens no otra, iegūtu pilnveidotu sevi, savu apkārtējo vidi, un lai pēc daudzām, varbūt netik daudzām jogas dienām un praktizēšanām, mūsu iekšējā pasaule būtu tik mierīga, kā šie simtgadīgie koki, kas mums ir viss apkārt. Baudīsim šo dienu, baudīsim dabu, baudīsim ceļu, jo ceļš ir tas, kas ir. Paldies! Paldies visiem, visiem runātājiem, oficiālajām personām un vēlreiz aplausu viņiem un paldies par klātesamību šajā te dienā.